Pralaukama RTU Mėsnieki. Tarnas, Tarnas. Mums valdo LSPA. Rezultāts 5-0. Valdo Netajovi. Valdo Netajovi arī Velzve. Velzvecī sitiem 7-0. Yeah,
Tā balda Nels pēc augusta vēl 5 punktus. Realizācijas sitens nav precīzs un rezultāts 12-0. Labu Baldonē uzspēlē. Tāpēc ātras izspēles Baldonēs prādūs vēl 5 punktus. Rezultāts turvērām 17-0. Ar rezultātu 17-0. Rezultāts pirmais puslaiks. Baldonēls pēc augusta vēl 5 punktus. Rezultāts būs 22-0. Realizācijas sitens arī precīzs 24-0. Labu Baldonēls pēc.
Daudz vēl spēlēgos kārtējos 5 punktus. Rezultāts 29.0 tikai. Realizācijas ritenis no Trecijas, rezultāts 29.0. Labu, Daudz vēl spēlē. Baldonēls pēdējos 5 punktus, rezultāts 34.0. Nāc arī palīgi pēc realizācijas 34.0. Baldonēls pēdējā. Zeltiņu mājā, labas sekretariātu.